Patience, waiter. Ēdienu karte, menu. Karbonāde, pork. Oh, oh, Dievs, cik garlaicīgi. Un kā mēs klasi par kafēnīti pārvērtīsim? Sveiks, mēģis, ko jūs te dāc? Ko jūs tāds noskumošs? Skolotā mums liekas sagatavot lomu spēli kafēnīcā. Ew! Man ir ideja, mēs rīt varētu novadīt krievodas un atbraudas stundu īstā Salacgrīvas krociņā. Tur var satikt īsts ārzemnieks. Tā ir ideja! We would like to order some tea. With sugar or without? Without. Mēdienas tev viss ir iztulkots angliski un krieviski. Piemēram, spāles pagājus. Feathers in the air. Perja po vozduhu. Zdrāstvice! Пожалуйста, меню. Я хотел бы попробовать вашу национальную еду. Мейтенс, они через дарзенеки. Кур попросить на куриенс? Эс. Hello, where are you from? We're from Russia.